Re, viss ēters ir te! Smagas operācijas, transplantācijas un asins pārliešanas nepieciešamība iepriekš nav paredzama, taču tāda ir slimnīcas ikdiena. Saslimšana ar COVID-19 skārus arī donorus, tādēļ asins donoru centrs aicina atsaukties visu asins grupu donorus. Turpinamā dara Līcīte. Trešo, ceturto reizi pamudina, vienkārši ir tas apstākls, ka kādam šīs te asins ir vajadzīgas, man viņas ir. Var dalīties, kāpēc to nedarīju. Toms sociālos tīklos publicētajam aicinājumam palīdzēt un palielināt asinskrājumus atsaucies uzreiz. Asins donoru centrā skaidro, ka daudzi donori saslimuši ar COVID-19. Mums šobrīd atkal ir jālūdz donoru palaidzību, kuri jūtas veseli un kuri ir atveseļojušies, nākt un papildināt asins krājumus, jo, kā mēs redzam, sabiedrībā šobrīd ļoti daudz slimo, ļoti daudz ir kontaktpersonu, kas nevar iziet sabiedrībā, un tas, protams, uzreiz atstāja iespaidu uz donoru skaitu un uz mūsu asins krājumu. Pēc saslimšanas ar COVID-19, ja vien ļauj pašsajūta, asins var ziedot 7 dienas pēc simptomu izzušanas. Parasti vienmēr mums vispieprasītākā ir nultā reizes negatīvā, jeb tā saucamā universālā asins grupā, bet šobrīd jāsaka ir tā arī varbūt retā situācija, kad mums ir ļoti iztukšojies krājums arī AB asins grupai, gan reizes pozitīvajam, gan reizes negatīvajam grupām. Bet pamatā šobrīd jāsaka, ka visas asins grupas ir nepieciešamas. Donoru centrs arī atgādina, ka par asins ziedojumu pienāks viena apmaksāta brīvdiena, ko donors var izmantot pēc saviem ieskatiem, piemēram, pagarināt atvaļinājumu. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas Televīzija.